Re, viss ēters ir te! Finanšu un kapitāla tirgus komisija šodien iesniegusi tiesā PNB bankas maksātnespējas pieprasījumu, kā arī lūgusi tiesu iecelt maksātnespējas procesa administratoru. Tikmēr banka apgalvo, ka šodien vērsusies tiesā pret komisijas pagājušās nedēļas lēmumu apturēt finanšu pakalpojumu sniegšanu bankā, kā arī par noguldījumu nepieejamību. Vienlaikus simtiem cilvēku pārsvarā pensionāri visā Latvijā šodien stundām stāvēja garās rindās pie PNB bankas filiālēm, lai saņemtu garantēto naudas izmaksu un turpina Zando Zolbalode. Pie PNB bankas galvenās filiāles pus 11. No rīta rindā ir vairāki desmiti cilvēku. Tie, kas tuvāk pie ieejas, rindu ieņēmuši 7. No rīta. Viņi sūdzas, ka rindu uz priekšu virzās ļoti gausi un klientiem trūkst informācijas. Ļoti lēni. Nu, lai iziet un pateiktu, nu, cik strādā, cik minūtes uz cilvēku aiziet, lai kaut kāda informācija būtu, bet nu nav noorganizēts. Mēs te stāvam no pulksten 7. Работники ПНБ банк PNB darbiniekiem jābrauc pie katra pensionāra ļoti atvainoties, ka ir tādas neērtības. Man invalīdam te jānāk un vēl jāuztraucas. Man vispār nav skaidrs tā kārtība, kas šeit būs, vai te maksās naudu, vai tikai dos kaut kādus tur norādījumus uz to citadeli. Nemazā garas rindas izveidojušās arī pie citām PNB bankas filiālēm. Veronikas kundze no bankas iznāk kopā ar mazmazdēlu Edgaru. 8. Klases skolēns vecēts māmiņai rindu ieņēmis pus 8. No rīta. Tik agri negribējās celties tīpaši pirms skolas, bet nu, vecmāmiņas dēļ aizgāju. Pus 8. Mēs bijām 16. Nu, tikai tagad nākam ārā. Es esmu priecīga, ka tomēr visi nokārtots tā kā pienākās. Līdzīgi gara rinda izveidojusies pie bankas Salaspils filiāles, kur PNB ir vienīgā banka pilsētā, kā arī milzu rinda vērojama Daugavpilī. Finanšu kapitāla tirgus komisija aicina nesteigties uz filiālēm tos klientus, kam tūlītējai iztikai līdzekļu pietiek. Garantētajai naudas izmaksai var pieteikties 5 gadus. Ja tiešām ir problēma ar naudu, ja nepaspēja, pieņemsim, izņemt iepriekšējo pensiju, ja vai nu, kaut kāda problēma nauda, tam cilvēkam jānāk pēc iespējas ātrāk un tas būs apkalpots. Bet tie, kam nav tas tik svarīgi, var arī padomāt par tiem, kam tas ir svarīgi, ja, un bišķiņ pagaidīt. Un tas nedēļa, divas nedēļas, jebkurā laika pēc visus šos 5 gadus. Tikmēr Finanšu un kapitāla tirgus komisija šodien iesniegusi tiesā PNB bankas maksātnespējas pieteikumu, kā arī lūgusi tiesu lemt par bankas maksātnespējas procesa administratoru iecelšanu. Šim amatam izraudzīts Figo Krastiņš. Tiesē dienas laikā, proti jau rīt, lieta ir jāierosina vai jāatsaka. Tikmēr PNB bankas vadība norāda, ka ir gatava cīnīties un pašlaik konsultējoties ar ārvalstu speciālistiem un gatavo savu aizstāvību. No bankas puses mēs šodien iesniedzam tiesa lūgumu atzīst FKTK 4. Lēmumu par spēka neesošo. Uz dotu brīdi banka nevar aizstāvēt sevi pilnā apmērā. Mēs tagad gatavojam pierādījumu tiesī, ka bankai nav maksātnespējas pazemes un ka tā ir problēma ar kapitāla trūkumu, mēs tika risināt, piesaistot papildus kapitālu. Akcionārs pie mums nav vērsies ar tādu informāciju. Tā būs tiesas kompetence, kā viņa skatīsies to iepriekšējā lēmuma pārsūdzēšanu, bet principā, kā mēs to skatāmies, tad šobrīd cilvēku procesa likumā ir noteikti skaidri termiņi, kuros tiesā ir jāiekļojās un šī lieta ir jārisina. FKTK uzskata, ka abi tiesas procesi savā starpā neesot saistīti, taču skaidru atbildi gaida no tiesas jau rīt. Zando Zolbalo, Daivars Cāns un Igors Tūns, Latvijas televīzija.